iespēju iztaujāt kultūras ministra amatam izvirzīto kandidāti. Partija Progresīvie bija piedāvājusi pilnīgi visu Saeimā pārstāvēto partiju pārstāvjiem, taču šim aicinājumam atsaucās vien 4 partijas. Iztaujāšanu iesāka ZZS Saeimas frakcija ar jautājumu un atbilžu sesiju gan par tematiem, kas skar vairākus muzejus, gan dziesmu un deju svētku procesa nodrošināšanu, gan arī citiem. Tā kā mēs guvām pārliecību, ka Lācis kundze ir lietas kursā, attiecībā arī uz to, kas notiek uz sakrālā mantojuma saglabāšanas iniciatīvām. Un es domāju, ka šis te darbs iesāktais turpināsies un esam gatavi atbalstīt viņas kandidatūru. Nākamā ar Agnesi Lāci tikās Saeimas lielākā frakcija – Jaunā vienotība. Labdien! Labdien! Aptuveni pusstundu garās pārunas gan nesekmējās tūlītēji atbalstā. Tur ir daudz ko pārunāt. Situācija nav nervoza vai sasteigta vai kā savādāk. Laika ir diezgan, saku, pašlaik svarīgākais ir, ka mēs gribam izrunāties gan ar ZZS, gan ar progresīvo frakciju. Kultūras ministra amata kandidāti iztaujāt vēlējās arī 2 opozīcijas partiju pārstāvji. Es jums teikšu tā, ka ar sirdi mēs esam par cilvēkiem, kas rūpējas par Latviju. Politiski mēs rītdien viennozīmīgi no rīta pieņemsim gala lēmumu. Šodien mēs ar frakciju izlēmam, teiksim, tam mierīgi panākt padomāt. Opozīcijā esošā Nacionālā apvienība ar Agnesi Lāci sarunājās visilgāk. Frakcijas līderis gan uzreiz norāda, ka neatbalstīs partijas progresīvie izvirzīto kandidāti. Mēs esam vadījuši kultūras ministriju, un, protams, mums ir zinām pieredze, mēs zinām tās aktualitātes, kas ir, un mums bija būtiski nu, pirmkārt, dot ceļamā aiz nākamajā ministrijā. Tikmēr ministra amata kandidāte norāda, ka visas tikšanās esot noritējušas konstruktīvā gaisotnē. Manas galvenās prioritātes ir 3. Tā ir kultūras nozares darbinieku sociālā aizsardzība un atalgojums, latviešu valodas stiprināšana un saliedētas sabiedrības veicināšana. Piebildīšu, ka Saeimā balsojums par ministras apstiprināšanu varētu notikt rīt. Zandozo Balodēgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.